Ņemot vērā pieprasījumu pēc īslaicīgas aprūpes, Madonas novada Dzelzavas pansionātā ar septembri tiek piedāvāts jauns sociālā pakalpojuma veids sociālā gulta. Tā ir iespēja ikvienam saņemt aprūpi pēc operācijas, pēc akūtas saslimšanas vai situācijā, kad tuvinieku prombūtnes dēļ cilvēks nedrīkst mājās palikt viens. Šobrīd izveidotas četras šādas gultas un kā liecina interese par tām, šāds pakalpojums novadā ir ļoti nepieciešams. Ir tādi cilvēki, kas tiešām kaut drusīt atlabs, piemēram, no insultiem un tādām visām smagām slimībām vai arī pēcoperācijām. Ir, kas neatlabst un viņi paliek kaut kādu dzīves posmu visu laiku vienādā stāvoklī, kad nu, viņam ir nepieciešama šāda aprūpe. Un ja ir bērni vai mazbērni, kam ir jāstrādā, viņš nevar to veikt. Un tad tāpēc esam mēs. Šāda iespēja Dzelzavā radusies līdz ar lielākā novada pansionāta Mārcienas pansionāta izveidi, kas nedaudz mazinājis mazo sociālās aprūpes centru noslodzi. Līdz šim pakalpojums sociālā gulta Madonas novadā vispār nebija pieejams. Tam izlīdzējuši blakus novadu sociālo pakalpojumu sniedzēji. Sen jau ir izskatījies jautājums, kur atstāt savu ģimenes piederīgo, ka tu esi aizbraucis atvaļinājumā, vai arī jāiet spēkšņi darbā, ir, vai arī saslimis kāds ir kaut uz nedēļu, kaut uz mēnesi, kaut uz divi, trīs mēneši meklēt aprūpi. Šobrīd pakalpojums ir jau pieejams un atkarībā no tā vai nepieciešama vien uzturēšanās vai iekļaut arī medicīniskā aprūpe, transporta pakalpojumi un higiēnas preces maksē 12 līdz 15 eiro par diennakti. Par šo pakalpojumu ir jāmaksā tieši pašam pasūtītājam pakalpojumu pieteicējiem. Ja? Citur pat pansionātā sēdz pašvaldība, kas nespēja maksāt sev, kam pietūkst ģimene. Kas nespēja samaksāt ar savu pensiju, kad ģimenes locekļi nespēja samaksāt tiem sēdz pašvaldība. Ar šī pakalpojumu maksās tieši pasūtītājs. Un, nu, es saku tāpēc, pirmais nedēļa, divi mēneši, trīs mēneši, nu, ir kā atkoties pēc slimības, nu tādas. Bet tiem, kam vajag pansionāt aprūpe, tie paši pa sevi aizies pansionāt. Un viens no tiem Dzelzavas pansionāts, kur šobrīd gluži kā lielā ģimenē, savas dienas aizveda 19 smaidīgi un labestīgi ļaudis. Uz rudeni ir ļoti liels pieprasījums, kas zvana un prasa un interesējas par vietām, ne tikai no mūsu novada, no ļoti, ļoti citām vietām, jo mums vienu brīdi bija diezgan lēts tas pansionāts, un viņi taču meklē to lētāko variantu. Un es neteikšu, ka tas ir pats sliktākais, tas lētākais. Vienkārši ir visas lietas cilvēkam, kas ir nepieciešams siltums, tīra vide, ēdiens un ģimeniska attiecība, nu, attieksme pret pašu cilvēku kā tādu. Ļoti apmierināt, par mums rūpējas, nekādas sūdzība nav. Tāpat paši darbojamies, skatāmies televizoru, palasam avīzes un pastaigājam. Nu, jāpavada tā visu, cik jau kuram spēja, bet tā mēs ļoti, ļoti apmierināties. Mums ir diezgan bieži koncerti, visi. Tāpat visus, kam jubilējas, atceras viss. Draudzīgi dzīvojies. Draudzīgi, jā. Gaidiņa pansionātu par mājām sauc jau 25. Gadu. Viņu tāpat kā daudzus no iemītniekiem šeit atvedušas veselības problēmas. Arī Edgaru, kas būdams vēl spēka gados, nu iespēja robežās palīdz gan aprūpētājiem, gan ikdienas solī. Man nebija kur palikt. Smaga galvas trauma man ir. Invalīts. Te ir labi. Kā tā ikdiena paiet, ko jūs saderat? Jo diena jau ir gana gara tomēr. Basu grāmatas, kādu žurnālu. Vasarā ārā ko darīt. Pie darbiņiem arī palīdzat jā, kaut ko? Jā, jā, noteikti. Aprūpētājiem palīdzu, cik vien varu. Savukārt Imantu pansionātā iesaukuši par saimnieku, jo pie visiem saimnieciskajiem darbiem Imants Alešs bez mudināšanas ir klāt, taču lielākais prieks gan pašam, gan citiem ir viņa lolotais trūšu dārs. Lielie bija trīs, tagad mazo vairāk, 30 pāri. Un tad ikdiena paiet rūpējoties par viņiem? Nu, trīs dienām vismaz. Un taču zāle jāpļauj un viss kaut kas jādara? Nu, viss vajadzīgs. Arī uz kukurūzas loku jāiziet, kā tikai atnāca tā uzreiz jau ausis gaisa. Kā uzsver Imants Garauši tiek audzēti vien savam priekam ne saimas galdam, jo ēdināšana pansionātā tiek nodrošināta caur centralizēto ēdināšanas bloku skolā. Mums jau nedrīkst tikai no virtuves visu, jo nevar zināt, ja no viņiem kāda slimība vai kas ir. Nu jo vetārstu, ja, tad vajag.
Tad vairāk tie trusīši tādam mīļumam, jūs no jā, vairāk mīļumam, jā. Un trušu dārs nav vienīgais, kas šeit tapis, lai radītu māju sajūtu katram. Ir dārs un siltumnīca, kur aženis auguši gurķi un sārtojas tomāti, un šobrīd nesen iegādātā zemes strēlē tiek īstenots senlolots sapnis. Sākam veidot mazu atpūtas zoniņu, un uz vecāku dienu, kad bija, tad mēs ieveidojām maziņu dārziņu priekš ābelītēm, un tad mēs viņu turpināsim tālāk. Un tad mums ir veidojies Napoleona dārziņš, kas tālāk un tālāk iekaro mūsu tās jaunās attīstītās zemītes. Un ieceru te ir daudz, no tām tuvākā āra terases izveide, kas kalpos gan pansionāta patstāvīgo iedzīvotāju, gan tagad arī sociālo gultu un dienas centra vajadzībām, kas pirms laika izbūvējotāja, kas otro stāvu izveidots Eiropas struktūra fondu ietvaros. Pieci gadi šeit ir dienas aprūpes centrs, kas arī diezgan veiksmīgi, kā saka, veic savu funkciju. Nāk arī cilvēki, kas mazgājās, kas atnāk savu vēliņu izmazgāt rūcīgie. Nāk arī uz pulciņiem, kas veido visu kaut kādas lietiņas, tur ir aploksnītes, šūšana, ādīšana, tamburēšana. Un līdz tek uz tam arī aušanas nodarbības, kur izmantojot šķiet nevajadzīgas lietas, to pabrīnas vērti paklāju un grīceliņi. Kā atklāja nodarbību vadītāji, te lieti nodara arī iedzīvotāji. Dzīves, auduma, pogu un citu rokdarbu materiālu ziedojums, kas pansionātā alaši tiek saņemts ar pateicību.